Pamēža eglis, tu iespējas meža īpašnieka viedoklis. Lēna augošām pamēža eglēm ir tāda viena priekšrocība. Pirmos dzīves gadus viņas aug ļoti lēnu un veido cietu serdi. Un tas nākotnē varētu būt tas, kad viņas ir mazāk ieņēmības pēc serdes trupi. Un arī iespējams ir stabilāks vējā. Te var redzēt eglis baļķa gala atzāģi. Un tā sākotnēji bijusi pamēža egla, pirmajos gados tā izaugusi diametrā varbūt 6-8 cm, un pēc tam nākošais 40 sasniegusi jau pieklājīgu izmēru. Un mazās eglītes var sākt savu dzīvi, iesējoties uz celma un iesējoties starp sūnām. Var redzēt, ir eglītes, mazas eglītes, mazas eglītes. Un te jau lielākā pulkā tādā meža atvērumā sasējušās daudz maža seglītes, kur droši vien kādu no viņām nākotnē izaugs pa lielu skaistu koku. Un dabiskā egļa mežā šīs šobrīd resnās staltās eglas reiz bijuši mazi pamēža kociņi. Egļa paauga apmēram 20 gadīgā bērza mežā, kas ir samērā smukas augus, sākotnēji tā bija tīra bērza audze, un šobrīd tur ir tīri daudz eglis, un tas nākotnē meža īpašniekam dos iespēju veikt regulāras izlases cirts. Meža tur aug vairākos stāvos. Pirmajā stāvā vienmēr būs bērs, un apakšā bērzam nāks līdz egle, un pakāpniski izcērtot bērzu, meža īpašnieks tiks pie ļoti labu un kvalitatīvu egļu meža. Egļa pamežs apmēram 40 gadus vecā apša audzē, ir veikta pirmā kopšanas sirta, izcērtot atpalikušās apses, un līdz ar to iedodot nedaudz vairāk gaismas eglēm. Tas nākošais stāsts varētu būt tas, ka tās apses acīm redzot kādos turpmākos 20 gados veicot divas kopšanas cirtas lielākā daļa aizies uz tars kličiem, un tā meklējuma būs vairāk gaismas, un es pieļauju pēc kādiem gadiem 30, tad meža īpašnieks varēs jau iegūt pirmos eglas zāģbaļķus. Pirmās paaudzes baltaugšu mešs uz bijušās lauksaimniecības zemes ar ļoti labi eglas paaugu. Pirmajā piegājienā tap izcirts apmēram 4. daļa no baltaušņa krājas ar domu parūpēties par tam paaugs eglēm, lai viņām uzreiz neuztaisītu gaismas šoku, un veikto atvērumu pakāpeniski, izcērtot baltaugs no šiem kaut kādos vēl divos piegājienos, tad jau tās eglas būs pamazām pieraduši pie gaismas, un tādējādi tiks veikta pakāpeniski audžu nomaiņa. Meža īpašniekam nevajadzēs pirkt dārgus stādus, stādīt un gatavot augsni. Veikt agrāktīgs no kopšana, eglis te auga ļoti labi, jau pa velti. Un būtībā pēc gadiem 30-40, te jau būs pietiekoši daudz eglis, lai veiktu pirmo krājas kopšanu. Tad īsts kopsavilkums par pamēža eglēm. Tas ir labi ēcientīga suga. Spēja ļoti ilgi augt ēnā un tomēr gala rezultātā izaugt par normālu koku. Meža īpašniekam viņas ir pa velti, nav jāgatavo augsni, jāstāda, jāveic agrotehniskā kopšana, arī pa lielam nav nepieciešama nekāda jaunauču kopšana. Veicot mežstrādes darbus, tās eglas nedaudz tiek paratotas, un beigās tāpat tās sanāk pietiekoši koku skaits uz hektāru, ka vajadzētu būt kaut kādam 600-500 kokiem uz hektāru pieaugušiem. Kas vēl ir tās pamēža eglis, ir samērā jūtīgs pret sauli. Ja tur veic uzreiz strauju meža ciršanu, atstājot tikai viņas, tad viņas visreālāk apdegs saulē un mocīsies un lēnām augs. Ja veic kādas izlases cirtas pakāpeniski to audzi, gaismojot, tad tās eglis būs ļoti pateicīgas un augs labi. Paldies, ka skatījāties. Tas bija meža sirdī un makam. Ja patīk, spiežat laiku vai parakstieties uz kanālu. Atā! Tiekamies mežā!